Šoreiz raidījums aizkulisēs mūs atvedis uz Cēsīm, ciemos pie režisora Mārtiņa Eihes. Valmieras teātrī viņš iestudējis vairākas izrādes, un arī jaunajā sezonā pie skatītājiem nonāks režisora jauniestudējums kādam Mārtina Magdonas darbam. Bet šoreiz stāsts ne tikai par teātri un profesionālajiem izaicinājumiem, bet arī par hobijiem un to, kā izaudzēt zemenes, ar iespējami mazāk darba. Mēs esam 3 gadus Cēsīs. Mēs esam dēļ, nu, principā dēļ skolas, dēļ Cēs jaunās sākuma skolas, kas tā kā piedāvā bērniem mazliet savādākas iespējas mācīties. Nu, tādā ziņā, ka tur viss tā pati valsts programma, viss tas pats, bet veids, kādā skolotāja strādā, mazliet atšķirās. Un arī, es domāju, tā sociālā vide ir daudz, daudz veselīgāka viņiem. Nu jā, tad mēs ilgi skatījāmies to māju. Kad 3 gadus mēs viņu vērojām, viņi bija visu laiku pārdošanā, viņi bija tā lēnām tā cena nokāp līdz tādai, ka mēs varējām iegādāties. Tagad lēnām visu remontējam. Mēs saucam par mūsu memoriālu balvas, ko es un Krista esam dabūjuši. Tās nav visas, citas ir kaut kur teātros. Nu, man viņas stāvēja garāžā diezgan ilgi, un meita vienkārši atrada, kas te izvilkā rotasakrābēm. Man nav svarīgas balvas. Man ir daudz svarīgāks tas, ar kādu attieksmi mēs darām to darbu. Un tā balva droši vien ir kaut kādā ziņā, protams, apliecinājums tam, ka mēs to esam darījuši labi. Bet es arī vienmēr daudz pozitīvāk par balvas uztvēris nomināciju. Tāpēc, ka tas jau ir tas apliecinājums tam, ko tu esi darījis. Nu, to kāds ir pamanījis, novērtējis. Un tā balva jau pēc tam patiesībā ir... Nu, dažādi sakritība rezultāts. Nu, piemēram, tādī dienā, kad atbrauc kritiķi, nezinu, uz manu vai kādu citu režisoru izrādu, aktierim viņš mājās sastrīdējies. Jā, nu, viss viņš jau tādī dienā... Tā, nu, katra izrāda, nu, katrs atšķirās. Jā, man liekas, tā nominācija ir daudz, daudz foršāka sajūta. Un arī tas, ka tu tiec izvēlēts no kāda un kāds paliek bez, un tas viss ir tik subjektīvi, nu, tur jau nav tāda objektīva kritērija tajā visā. Ļoti bieži, nu, es spēju novērtēt to, ka tas ir darīts profesionāli. Ja, man liekas teikums, ka, ja iesākās vienalga par lūgu, par filmu, par kaut ko, ka šādi nedrīkst iestudēt, nu, tālāk var nelasīt. Jo, nu, iestudēt jebko, jebkā, jebkādi drīkst. Jautājums ir, vai tas veids, kādā tu to esi izvēlējies, nes rezultātus, nu, vai tas ir sasniegti tie mērķi, un arī pat, ja tev nepatīk, tev ir jāspēja redzēt, nu, ja tu esi profesionāls cilvēks, tev ir jāspēja redzēt, vai tie ir sasniegti vai nav. Nu, man, teiksim, mūziklī, nezinu, es esmu bijis vienu reizi Ņujorkā uz mūziklu, un es nekad mūžā droši, nu, labi, tagad varbūt aiziešu uz Vestsaides stāstu, ja būs Cēsīs, tad pastīsies. Bet, man neinteresē tur žandrs. Nu, mans ir pilnīgi neinteresanti, bet es spēju novērtēt to, kādā veidā viņi profesionāli to būvē. Un tā, man liekas, ir, nu, tad ir vienalga, vai tu esi kritiķis vai režisors, ja tu spēji šādā veidā skatīties uz to, ko citi dara, un arī pats, tad, jā, tad ir forši. Bet tā, jā, tas viss ir totāli subjektīvi. Šitā ir no kaut kādas izrādes, kad kāds teātris nesaka, ka tā ir viņai, jo jānoslēpj. Te mums ir eglītes, mēs katru, nu, 2 gadus tās eglītes ir apglabātas.
šeit, nu visas kuiņas, kas no viņas ir, tās ir novāktas un savāktas, lai viņas paliek. Ziemassvētki. Jā, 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 jā. Viņas turpina dzīvot. Nu, kaut kādā ziņā, jā, uz kumodīju. Cēsis nozīmē tuvāka Valmierā, jo tuvāk Valmieras teātri. Nu, mazliet tālāk, jo pirms tam biju Valmierā. Mēs nodzīvojam arī 3 gadus Valmierā. Un tad pārcēlāmies uz Cēsīm. Bet jā, nu, tas ir tāds, man liekas, ļoti labs attālums visam Rīgai. Rīga ir pietiekoši tālu, lai tad, kad negribās braukt, uz turien arī nebrauktu. Un, ja tomēr vajag, tad tās attiksme un viss ir pietiekoši tuvu. Un ar Valmieru arī. Ar Valmieru ir baigais bonus, kad pēdējais autobuss iet no Valmieras uz Cēsīm, tā, ka tu var pat nebraukt ar mašīnu uz izrādēm. Tu tiec ar pēdējo autobusu atpakaļ Rīdziniekiem, tāds iespējas nav. Es biju uz nekas, nu, dikti interesēja, kas tas tāds būs, un biju diezgan patīkam pārsteigts par to, cik forši ir atļāvušies un kā strādā. Es arī saprotu, ka viņi tiek ir gandrīz ejošākā izrāde teātrī. Un tas jau, man liekas, pierāda to, ka un tas ir tas, kas vajadzīgs bērniem, jauniešiem. Nu, varbūt ar pieaugušiem ir problēmas. Tad, arī tad ir reizē, ka es skatījos, tur bija pāris skolotāji, kas kā es tagad ar bērniem par to runāšu? Nu, tad, ja tu nevar runāt, tad tu nevar būt skolotājs. Nu, es tā domāju. Un jā, mēs uz Hamletu arī bijām, jā, aizbraukšu apskatījāmies. Tā, jā, brauc jau skatās. Jā, seko līdzi drusku, jā, nu, un arī tā kā... Jā, bet es baigi neaizraujos ar izrāžu skatīšanos vispār pēdējā laikā. Šosmīgi esmu palicis izvēlīgs. Domāju pirms tam, vai braukt vai nē. Bet, jā, nākošu gadā taisīšu tur izrādu arī. Es taisīšu McDonald's gabalu, kurš saucās... Viņš ir tā kā vēl darba tulkojums. Leitinants no Inišmānas leitinants. Stāsts ir diezgan triviāls par īru teroristu, no kur baidās paši īru teroristi. Un viņš saņem ziņu, ka tur viņa bērnības pilsētā kāds ir nogalinājis viņu kaķi. Un tad viņš dodās uz turienu un mēģina atrisināt to jautājumu, kurš to ir izdarījis. Un tad stādes. Lietosim vārdu vardarbības fonu, mēs būvēsim savu izrādi. Kas tur būs, kā tur būs, nu, nekad vēl nevar zināt. Visā procesā? Jā, jā, nu jā, mēs tagad tulkojam to Ludziņu, un viņu šobrīd tikai angliski. Jā, nu, varbūt es tur kaut kādas nianses vēl nezinu, tāpēc tā baigi tur nevaru stāst. Nu, par pašu lugu runāt, bet jā. Komandā, nu mums viss ir skaidri, kas ko spēlēs. Nu, tur daudz zēni, viena meitene. Līdz ar to būs tāds džeku pasākums. Ja meža meitās bija tikai meitenes, ja, tad tagad būs otrādāk, būs tikai džeki un viena klinta, kas mēģinās cīnīties ar visiem tiem puišaļiem. Nu, jo puišaļi jau mēs esam visādos vecumos. Sākot no 60 un beidzot ir 15. Savos darbos režisors bieži runā par cilvēkiem un tēmām, par kurām sabiedrība vairās runāt. Tas esot mākslas pienākums. Turklāt izrādes viņš neveido ar mērķi izklaidēt, bet likt domāt un saprast. Kāda mana skolotāja, nesaukšu vārtā, teica, ka tad nebrīdī, kad tu sāc taisīt izrādi, var jāzina, kam tu taisi. Vai tu to taisi balvai, vai tu to taisi kritiķiem, vai tu to taisi, lai nopelnītu naudu, vai tu to taisi sev. Un mēs esmu, man liekas, divreiz dzīvē mēģinājis uztaisīt izrādi, lai nopelnītu naudu, tur nekas prātīgs nav sanācis. Un pārsvarā es taisu izrādes sev. Nu, tāds Leons Leščīns, kas Liepājas teātrī vienmēr ir teicis, ka es vispār nedomāju par skatītāju. Un viņam kaut kādā ziņā, nu, tur ir taisnība, es nedomāju. Nu, bet es nedomāju tādā nozīmē, ka es nemēģinu viņam izdabāt, un man nesatrauc, viņš jutīsies komfortabli vai nē. Nu, tādā ziņā, protams, es rēķinos ar to, ka tam būs skatītājs. Bet jā, man liekas, ka... Nu, kaut kādā ziņā priekš manis teātris ir veids, kā runāt par ētiku
un par kaut kādām morālām kategorijām. Līdz ar to, jā, nu tev nav jājūtās komfortabli, ja mēs runājam par kaut kādām ētiskām vai vēl kaut kādām lietām. Tev ir jāiet ārpus šīm robežā. Man liekas, ka jebkāda brīvība, ko mēs ierobežojam, nu, ja šī brīvība galīgi neapdraud kaut kādas citas brīvības, nu, tava brīvība nedrīkst traucēt man justies labi, bet katra brīvība, ko mēs zaudējam, samazina arī mūsu brīvību. Ja, jo nezinu, teiksim, nu, mēs te visu laiku visi peramies par homoseksuāļiem. Un tad, man, nu, un tad tur ir tas teikums par to, ka viņi jauc tur kaut kādu ģimenes struktūru ārā vai vēl kaut ko. Un tad man es pēdējā laikā nu, tā, nu, tiem cilvēkiem, kas tā saka, es pasaku trīs lietas, kādā veidā viņi jauc ārā tavu ģimeni. Trīs nosauc personīgi tavu, nerunā vispārīgi, no jo vispārīgi mēs varam visu kaut ko, jā, vai par Krieviem. Pasaki trīs iespējas, kā mēs šinī valstī varam nedzīvot kopā ar šiem cilvēkiem. Nu, viens ir apšaut, otrs ir izdzīt. Nu, nav, nu, mēs esam tādās situācijās, kādās mēs esam. Mums nav, un mums ir jāmēģina ar šiem te apstākļiem saglabāt maksimāli lielu brīvību mums visiem kopā. Jo mēs, nu, mēs nekur neaizmuksim. Teātri režisors nesauc par visu savu dzīvi. Tas ir darbs, kas ļoti patīk. Savulaik viņš vēlējies kļūt par šoferi vai mehāniķi, kurš labo automašīnas un motociklus. Es jau domāju, vēl joprojām neesmu atmetis, bet nu, tam nepietiek laika. Viens pavisam vecs motocikls stāv arī garažā liels. Bet jā, tas ir tāds, nu, man liekas, ka tā mehānika, nu, tagad ir tas labums, ka ir dārs. Nu, tas, tās rokas, viss tas skrūvēt vai bakstīties vai ņemties, tas baismīgi nomērina un iedod iespēju sakārtot galvu. Jo nu, tas, ko tu, tad, kad tu nāc pēc mēģinājuma mājās, tad jau tu esi principā nelietojams. Necēšķi vēl citi, kā tev kaut ko prasa, vai tu kaut ko pastāsti vai vēl kaut ko, tu esi visu dienu runājis. No ar aktieriem, ar scenogrāfiem, vēl kaut ko tev vienalga, es man nav ko teikt, es visu pateicu šodien. Tu aizēji vai nu kaut ko paskrūvē, vai tagad tā kā tagad ir pašancēt vasarā dārzā, dzīvē notīri sniegu, viss, tu jau esi no tā bišķi tā kā ticis projām. Tad jau hobijs ir vienkārši visu laiku kaut ko darīt. Jā, nu, tas ir hobijs. Tu visu laiku, nu, teiksim, ja tu kaut ko padari mājā iekšā, apnīk, tad tu vari iet ārā dārzā kaut ko padarīt un ņemties pa dārzu. Mēs esam sadalījuši, tur lielie bērni vairāk pa siltumnīcas, tur ar kaut kādiem augļu kokiem un tādām lietām, tā kā krist ar puķēm pa dārzu. Tā kā tas tādā veidā mēs esam. Un tad jā, un tad, kad ir spēks, tad kaut ko padara mājā iekšā. Jā, māja tomēr prasa vairāk darbu. Visu laiku. Nu, tas ir tā, ka šito sataisīt, tas jālabo. Nu, vai. Zāli jāpļaut. Zāli jāpļaut. Es vakar nopļauju, šodien var pļaut atkal. Vakar neaizvakar nopļauju. Pirms lietas nopļauju, lietas nolīju, viņi jau viss tur jau. Tas ir Kristas mežonīgais puķu dārs, garšvielu dārs. Viss ir jāpļauj ar trimmeri, jā, ar traktoru. Ā, tad jums maz paveicies. Pagājuši, kad Krista man uzdāvināja. Viņa izreikināja starpību starp to laiku, ko es pavadu skrienot pakaļ mašīnītei un to, ko es nobraukšu traktoru un iegūto. Šogad zemenes sastādījām, vēl neesmu ravējis. Rekord pirmā raža? Ir, jā, divas. Viņš jau būtu, ja normāli cilvēki būtu jākniebi ārā, lai neražo šogad. Reku ir kartupeļi permakultūrā, reku viens pie tie var izlīdz ārā. Kā jūs izdomājāt šādu metodi izmantot? Ja mums draugi viss kaut ko darās ar tādām lietām. Man liekas, ka Gatim Melecim bija pagājuši, kad sieva ielikus, vai viņi abi divi, nu nezinu kā, bet viņi bija ielikuši un teica, ka ir interesanti, un tad dārs linkā saimniekošana. Nu, šito jau arī nevajag ravēt tik bieži, kā vajadzētu. Ja tur neliec tur kaut kādas salmas vai kaut ko tādu. Mitrums labāk turās? Jā, viss labāk. Mūsu
rudens avenes, mūsu sievas mātes. Bet viņas arī nu, slinkās avenes, tāpēc, ka viņām nav tārpu. Rudens avenēm nav tārpu. Viņas ir forši lielas. Un lielas, jā. Viņas ir salīdzinoši vasaras avenēm daudz tīrākas. Tā rindiņa ir lielajiem bērniem ar zirņiem un visiem citiem pasākumiem. Es vairāk spiežu uz augšskokiem, visādiem tādiem jokiem, nu, vēl slinkāku pasākumu, nu, tāpēc, ka viņus tu iestādi, pāris gadus tev bišķi jākop viņu, un tad tev tikai jāapgriež, un tad, jā, tad man te ir tāda rinda sastādīta. Ar tehniski ar tiem vajadzētu pietikt, lai mēs varam piepildīt saldētavu, lai ziemā ir, nu, te ir ķirši, plūmes, sausserži, mellenes, kazenes, viss pīlādzis. Tu atnāc apēdi un ej tālāk. Un ar mellenēm lielākais čakars, viņas tikko nelaista, tā viņas beidz ražot. Un tad aizmirstās, un tad tu neaplē nedēļu, un tad visa tā četru ogu raža arī ir beigusies. Tie, kas izskatās pēc nezālēm Latvijas, tie ir saldie kartupeļi tālākajā galā. Madara par to visu rūpējās. Katram savs darbs šeit? Katram, kas patīk, to dara, jā. Ja tas jau ir tikai, nu, reāli tie jau ir, nu, ja mēs izrēķinātu nopirkt tomātu veikalā vai to, ko mēs izaudzējam mājās, tas nav, tas ir vienkārši totāli mīnusi. Bet viņš garšo savādāk mazliet. Tās ir bumbieris vienīgi. Nu, mēs saucam par rimī bumbieri. Viņam bija tā kā rimčikā, reāli lieli smuki. Bet viņš pirmos divus gadus neražoja, nu, ka mēs te dzīvojām. Pagājušajā gadu viņš mums riktīgi bija tā kā vaiprāts. Pagājušajā gadu pavasarī piegāja zāģi, paklapēja viņu un teica, ka nebūs raža, kamīnu būs ar ko kurināt. Nu, viņš uzreiz bija viss pilns ar... Jā, viss bija. Un, jā, nābola daudz, paši spiežam sulas, dzeram. Un tāds. Mums tas pagalns. Visu, ko dod... Jā. Ne, es nevaru teikt lauki, nē. Bet... Mēs esam gandrīz pilsētas centrā. Nu, nē, nu labi, bet nē. Ar kājām pusstundi jāiet līdz stacijai. Pat laban visus spēkus Mārtiņu Čeihi velta Cēskauju simtgades pasākumu organizēšanā. Es jau Cēs simtgadē esmu tīri reāli par tehniskajām lietām atbildīgs. Par to, lai mēs uzbūvējam tribīni, lai mums ir skaņa, lai mums ir video, un tas viss vēl kopā funkcionē. Un tā kā mēs taisījām arī Nomadu festivāls un apakaļ Valmierā, man tas bija visinteresantākais posms, kad kā sasprast, kuras dzelžas kopā, nu vai dabūt cilvēks, kas to izdara. Jo nā, tas ir, nu, tas arī tieši tāpat atslodze un arī iespēja pēc tam tu vari daudz interesantāk un foršāk runāt ar tehniskajiem džekiem teātri. Jo tu zini, kā, nu, kad šitā var izdarīt, tu nevar teikt, ka tā nevar izdarīt, jā, un šeit, jā, nu te. Bet arī ļoti daudz, nu, daudz laika aiziet, nu, saskaņošanā ar visām valsts kancelējām, šobrīd arī ar televīziju un visām tām lietām, kas ir diezgan jauna pieredze kaut kādā ziņā. Mums nav tādu uzvaras svētku, nu, patiesībā. Mums ir pārsvarā piemiņas dienas, kā nācijai. Mēs tikai mākam pa īstam sērot. Labi, 4. Mājas tagad ir kaut kādā veidā, bet 18. Novembris arī, man liekas, mēs kaut kā, nu, tur nav baigās svinēšana parasti. Un man liekas, ka šī ir tāda liela iespēja, nu, kad mums ir īsta uzvaras diena, no kuras sākās. Uzvara par to, ka mēs būsim sava valsts. Un man liekas, ka tādā ziņā tas ir forši, un tas ir arī vasaras pats viducis, jā. Un
Viņa arī diezgan nopietni svinēja līdz, manuprāt, 34. Gadam, pēc tam Ulmans viņa izviņēja mārā no svinēšanas pasākumiem, jo tur bija tie jautājumi, kur viņš pats bija tanī brīdī. Un kur bija viņa atbalstītāji, un tad tas lēnām tika tā kā, bet šobrīd tas ir tāds, man liekas, lēnām atgriežās kalendārā kā diezgan nozīmīgs datums. Bez Cēsu kaujas simtgades pasākumiem drīzumā Mārtiņu Eihi sagaida arī kāds cits jauns izaicinājums. Mēģināšu saprast, kas ir Cēsu mazais teātris. Taisīšu izrādi arī tur, sezonas pašā sākumā, augusts, septembris. Mums būs pirmizrāde septembrī, Dullais Dauka. Vai Dullais. Tas būs, man liekas, tāds diezgan interesants process, jā, lai saprastu, kā vai šeit var. Jo šobrīd ir, amatieru teātris Cēsīs ir atzimis ar nenormālu jaudu, ja viņi ir, man liekas, pār 50 cilvēku tur un liež augšā tā, ka viņi arī piedalīsies Cēsu kauju. Te Rīgas ielā mums tur būs tāds, es nevaru pateikt, teatralizēts vai neteatralizēts, bet tāds, mēs mēģināsim dabūt tā brīža sajūtu ar cilvēkiem tā laika kostīmos, ar stāstiem no tā laika, ar izspēlējot kaut kādas sadzīviskas epizodes, kas tur tanī brīdī varētu notikt, tā kā jā, lai radītu tādu sajūtu tam visam, un tur viņi piedalīsies, tā kā, nu jā, un vai šeit ir vieta arī mazam profesionālam teātrim, tāds. Izaicinājums neliels.